Tātad mums te sanāca, ka šie PMS degvielu pieslēdzām pie nepareizes maģistrāles. Izlējām 10 litrus uz zemes un tagad mēģinām. Tad, kad viss saslēdz pareizi. Tā, masa ir. Masa. Masa ir, labi, deg. Aiziet. Tu galvenais, mēs degvielu pieslēdzām pie kāda huiņzina vada, tu man prasa, ka šitas ir. Jautājums nevietā. Labi. Labi, saki, vai mēs varam atvilkt elektrību līdz šeinai, ja mums ir līdz pagarinātājs ir. Mēs pieslēdzam kompresoru un uzpumpēsim, jā. Man ir kaut kāds arī pagarinātājs, no vienmēr pietrūk. Jo, mums arī ir rūs līdz. Varbūt mēs varam atvilkt un... Bomba! Jā, bet laikam tas ūdens cēlē, tas kabiņas iesakās un nekiek lāk. Jā, tur tam sūkniekiem tās blīves deigts. Viss tas tā garā. Nu, mums ir vairāk. Nu, viena pagarinātāja varbūt, ja tev ir kāds. Tad iesdomu to bāku. Tā, viss mēs palaidām. Puška gonka. Tad pumpēsim ritenis un mēģināsim izkustēties no vietas.